Labrīt. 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 Iļģi laikam tiešām ir arī starptautiski visatzītākā mūsu folkloras grupa. 33 gadi. Kas ir šīs ilgās pastāvēšanas pamatā? Grūti pateikt vienā vārdā. Laikam jau mīlestība pret latviešu kultūru, pret tradicionālo kultūru, folkloru un muzicēšanas prieks. Patīk uzspēlēt joprojām. Bet visinteresantākais ir tas, ka jūs ir grupas, kas pastāv ilgus gadus, bet jūs esat bez pārtraukuma. Jā, ik pa laikam sanāk kopā, ik pa 10 gadus ir jubileja, vai ne? Jā, ir tāds grupas arī, bet mēs, nu varbūt kaut kādi mēneši bijuši kādreiz, jo visā dzīvē ir gājis, bet patiesībā jā, nu vismaz divi. Tie paši sanākie, kas mēs esam grupā, mēs spēlējam tiešām visu laiku šo. Kā jums izdodas tik nenogurstoši strādāt un visu laiku realizēt arī jaunas ieceras? Nu tā bez laikam, ka mēs maināmies, ja mēs visu laiku spēlējam tā, kā mēs spēlējām pirms 30 gadiem, tad iespējams, ka tas jau būtu mums pašiem apnicis un citiem arī. Bet mēs tā kā maināmies un pārsteidzam paši sevi un mūsu klausītājus, tā kā es domāju tāpēc. Vai var teikt, ka visgrūtākais laiks Iļģiem bija padomi laiks, kad jūs vairāk pievērsāties senajai latviešu folklorai? Vai, un visgrūtākais? Jā, Iļģi bija tāds tā kā šķiet tabu ansambles, kad nedrīkst tepat presē reizēm pieminēt. Tā bija. Tā bija gan, jā, bet mums bija visvieglākais, jo tajā padomu laikā jau nauda nebija vajadzīga. Jūs to neziniet, bet tā bija. Nauda nebija vajadzīga, varēja caurām dienām spēlēt, nebija jādomā par sadzīvi. Tā vienā ziņā bija vieglāk. Vai bija tāda, es atdošos teikt, tāda mazliet vairāk bohēma, koncertēšanas, mākslinieki? Nē, tā nebija. Toreiz bija vienkārši bohiem nekādas. Es biju tik šķīsti un apgarot un tikai ideju visi un tādas lietas. Jā. Jūs jau pati pieminējāt, ka Iļģi visu laiku mainās. Kā jūs iezīmētu tos galvenos pagrieziena punktus? Sākāt ar tiešām tradicionālu folkloru, pēc tam nāca klāt pops, roks? Nu, pops, es domāju, es ceru, ka nē. Bet tradicionālā folklora, tos, kas pirms 30 gadiem to darīja, pārsteidza, nesagatavots, varētu tā teikt, jo mēs, lai arī mani muzikāla izglītība, gan muzikas skola, gan muzikas akadēmija, toreiz konservatorija, pat jausmas nebija par folkloras bagātību. Kaut kā tas bija tāds apslēpts un neviens neinteresējās par to īpaši. Un tā, tur vai pirmā 10 gadi pagāja pētot un izzinot īstenībā. Visi tie materiāli, gan folkloras krātuvē, gan grāmatās, kas nebija tik šķistīts. Tagad tas materiāls bija tik bagātīgs un joprojām īstenībā. Iedomājieties, ja Jāņos vien ir 1155 melodijas, tad katru gadu jau, lai arī Jāņi jau tiek svinēt 30 gadus, katru gadu gandrīz atrodās vēl kāda melodija, kas ir tā kā pagājusi garām. Tad tie pagrieziena punkti, jūs sakāt, bija arī tāda likumsakarīga tāda mūzikas evolūcija? Vai? Jā, protams. Liksim, ja pirmie gadi, kā es teicu, pagāju iedziļinoties, tad pēc kāda laika jau gribējās kaut ko tādu mazliet smagāku, jo mēs tā kā esam, nu, agrāk mēs bijām noteikti tāds, nu, kaut kādu roka tādu piekritēju. Un tajā vajadzēja bungas pielikt, vajadzēja jau, nu, ģitāras pirmās uzradās, tad baseni vajadzēja, nu, tā lainā garā, jā. Un kā mainījās jūs klausītājs attiecīgi, jūs mainījās? Ir klausītāji, kuriem joprojām ir mīļi agrie gadi, un kas tā mīl mūs vairāk tādus klusinātākus un ar koklītēm tikai. Ir tādi, kas mainās kopā ar mums, viņiem viss patīk, ko mēs darām, un ir, kas man ļoti priecē, vienmēr mūsu klausītāji rindās ir jaunieši, bērnu jaunieši. Un ja jau viņi reiz klausās mūs, tad nozīmē, ka mēs joprojām esam kaut kādā veidā mūsdienīgi. Kā jūs izvēlaties repertuāru vai visa grupa iesaistās? Izvēlēm? Pirmais posms ir manā ziņā. Tieši melodijas meklēju, vai es atceru es. Un tad jau es lieku priekšā pārējiem, un tad gan ir. Tas mums ir pilnīgi demokrātija. Kamēr, nu, ir tāds melodijas, ka varbūt šogad ne, bet pēc 5 gadiem jā. Balsošanas princips. Nu, mēs vienkārši spēlējam, vai sanāk un nesanāk. Un tas radoši tāds tiešām foršs process. Jūs esat teikusi, ka Latvijas folklorā 3 ir viens no maģiskākajiem cipariem. Kāpēc? Nu, 3 padomā. Vienalga, vai tās ir dziesmas, 3 rītiņi, vai tās ir pasakā tie 3 tēvu dēli. 3, jā, viss notiek pa 3. Gribam jums mazliet pajautāt par jubilejas programmu, jubilejas koncertu programmu, bet pirms tam mazu video nodemonstrēsim ar iepriekšējo jubilejas, tādu grandiozo jubilejas koncertu pirms 3 gadiem, kas jums bija. Lai iet! Thank you.
30 gadu jubilejas video. 33. Kā tad jūs atzīmēt? Kāda ir tā programma? Es saprotu, arī daudzās vietās Latvijā. Tumša nakts, zaļa zāle saucās, ja? Jā, tie būs nakts koncerti. Tik vēl mums, laikam, nav bijuši. Sāksies 10. Diemžēl tik daudz viesu, kā bija 30 gadu jubilejas koncertā plādījumā, tik nebūs, bet būs mūsu viesmākslinieki. Un mēs spēlēsim dažas nedzirdētas dziesmas, dažas vecas dziesmas, bet galvenais, ka mēs spēlēsim labus fragmentus, kā pusstundu varbūt, no spēlē dancoju. To parasti mums koncertos prasa tās dziesmas, bet mēs, diemžēl, saviem spēkiem vien nevaram izpildīt, bet tā kā mums būs iesmākslinieki, tad mēs spēlēsim spēlē dancoju. Tā ir pirmā daļa. Bet otrajā daļā, un tas, man liekas, būs no vienas puses eksperiments, no otras puses mums pēdējā laikā koncerti vienmēr beidz ar dančiem, bet šoreiz mēs tā skaidri pasakām, ka otrā daļa būs danči. Un lūdzam cilvēkus neiet projām pēc pirmās daļas palikt un iesaistīties, jo Rīgas danču kluba dejotāji mums palīdzēs. Un mēs ceram, ka cilvēki, kas līdz šim nav zinājuši, kas ir danči, jo īstenībā tas ir tautas dejas, tas neapdarināts tautas dejas, ko var katrs izdejot. Un tas prieks un tā enerģija, ko gūst tādus danču dancojot, es ceru, ka to daudz izbaudīšu šovasar. Tad iepriekš, kad jūs nepieteicāt, ka tā tad būs danči, vai publika ir bijusi atsaucīga? Vienmēr, jā, spontāni. Tad jau nevajadzētu būt. Pirmajā mirklī varbūt tā kā skatās īpaši kungi no malas mazlietiņās, bet ja viņiem izdodas pārkāpt vai kaut kautrībai vai tādai nedrošībai pār, tad viss ir ļoti laimīgi beigās. Tad, lai izdodas piesaistīt daudz dancotāju nakts koncertos brīvdabā. Lai visi dancoja.